Zīmes uz ceļa strādā un iebraukt aizliegts liecina par uzsāktajiem rekonstrukcijas darbiem Daugavpils galvenajā maģistrālē 18. novembra ielā. Tagad pa šo ielu drīz brauktiem sabiedriskiem un speciālajiem transportam, kā arī būvniekiem. Šobrīd te notiek vecā asfalta seguma kārtas noņemšana. Vakar uzsākām frezēšanu, tiek noņemta asfalta kārta pilnā biezumā līdz šķem pamatam. Un tālāk tiks šajos posmos uzsākt pamatu nojaukšana līdz projekta atzīmēm. Un savukārt nākošais etaps ir lietus ūdens kanalizācijas izbūve un ūdensvada izbūve. Paredzēts šobrīd ir pusi ielas demontēt un veikt šos būvdarbus. 18. novembra ir viena no noslogotākajām pilsētas ielām, tādēļ atjaunošana plānotas veikt pa posmiem. Ielas rekonstrukcija ir viens no būtiskākajiem ieguldījumiem pilsētas attīstībā, jo tiks uzlabota satiksmes drošība, samazināsies gaisa piesārņojums un trokšņu daudzums, kā arī tiks nodrošināta vides pieejamība iedzīvotājiem ar īpašām vajadzībām. Būtiskākās izmaiņas varbūt būs vairāk skars gājējs, būs teiksim, šie te celiņi atjaunoti bruģī, visi būs celiņi bruģēti. Viss aprīkojums, lai gājēji teiksim, nenokļūst neparedzētās vietās uz brauktuves. Protams, pat iela iegūs pilnīgi citu klājumu, jā, ja mēs tagad braucam, nu, it kā vizuāli izskatās puslīdz, bet ja tā auto braucais jūt gan šīs plaisas, gan šīs te risu vietas, principā iela platāka nekļūs, platuma ziņā viss būs tas pats. Un jauna luksofora apgaismojums. Šis objekts ir sarežģīts ar to, ka trijās vietās viņš šķērso tramvajsliedes. Tas ir šajā posmā no Varšavas līdz Valkas ielai, bet tālāk arī Vasarnīca ielā, arī trešais maršruts arī šķērso šo ielu. Attiecīgi šeit rodas problēmas, bet tās visas ir ierēķinātas. Un vēl sarežģījumi radīsies sakarā ar to, ka Daugavpils siltumtīkli rekonstruē savus tīklus. Autovadītājiem pilsētas tranzītajās rekonstrukcijas laikā jārēķinās ar būtiskiem satiksmes ierobežojumiem un jāpārvietojas pa blakus ielām. Šobrīd iela slēgta posmā no Valkas līdz Varšavas ielai. Kā ir šobrīd? Vai ir viegli izbraukāt pa tām ielām? Viegli. Vajag zināt visi. Ielas un viss. Nav problēma. Ielu rekonstrukcija nesagāda nekādas problēmas? Nē. Dārgāk būs klientam tikai. Tā ir galvenā iela. Mēs daugavpilieši izbrauksim, bet tie, kur iebrauks mūsu pilsētā, tas viņiem sagādās lielas grūtības, jo visas apbraukšanas viņi nezina un maldīsies pa pilsētu. Ja saliks zīmes par apbraukšanas iespējām, tad viss būs kārtībā, bet ja neizdarīs, tad būs haoss. Ielas atjaunošana tiek veikta Eiropas reģionālās attīstības fonda finansētā projekta Daugavpils tranzītielas A13 rekonstrukcija ietveros. Darbus paredzēts pabeigt 2014. gada nogalē.